Re, viss ēters ir te! Šodien svinam Latvijas valsts armijas 100. Dzimšanas dienu. Svētku centrālā vieta ir 11. novembra Krasmala Rīgā, kur tūkstošiem cilvēku pulcējās jau kopš vieniem dienām. Svinību laikā notiek koncerti, var apskatīt bruņu tehniku un vērot paraugu demonstrējumus. Vairāk Vitas Anstrates reportāžā. 11. novembra Krasmalā šodien viss nebrauc automašīnas un sabiedriskais transports, bet gan tanki, karavīru auto un nolaidās pat kāds militārais helikopters. Tos apskatīt bija sanākuši daudzi. Lielākā interese īpaši mazākajiem svētku apmeklētājiem bija par šeit izvietoto bruņu tehniku, īpaši šo helikopteru, un pilota krēslu apsēsties gribēja ļoti daudzi. Kāpēc tu izvēlējies helikopteru? Tāpat vien mamma parādīja. Interesanti! Jā, ļoti. Viņš skatās filmu Transformeri, un viens no Transformeriem ļoti līdzinās šim helikopteram. Bērniem bieži uz dārziņu arī brauc no armijas cilvēki, un tad viņiem mums izglīto par armijas tehniku un ļauj iekārt tankos. Un helikopters gan nav bijis, tāpēc tas vislielākais pārsteigums un prieks. Tāpat iespēju iekāpt īstā tankā daudz nepalaida garām. Citi vienkārši vēlējās nofotografēties iespaidīgās tehnikas priekšā, vēl citi ņēma rokās īstus ieročus. Smags ieročus. Vari noturēt. Patīk? Svētki interesē visas paaudzes. Tā ir īstenībā visa mana nodzīvotā dzīve. Šeit atklājas, jo es esmu piedzimusi vācu okupācijas laikā un esmu izjutusi visas sistēmas, kādas ir bijušas. Tāpēc es atnācu ar prieku, ka mums ir sava valsts. Ar aplausiem un izsaucieniem bravo cilvēki noskatījās armijas godasardzes rotas defilē programmu un valsts augstāko amatpersonu uzrunas. Likās aizsardzības ministra uzruna ļoti skaista. Kas palika atmiņā? Likās skaisti vārdi gan no vēstures, gan no katrā ģimenē tiešām ir kāds, kas cīnījies. Svinības 11. novembra Krastmalā turpināsies līdz pat 9:00 vakarā. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.